Neadekvātās subsīdijas par zemes platībām un zemā piena iepirkuma cena pirms 2 gadiem piensaimniekiem lika pulcēties protesta akcijā. Mēģinot pievērst sabiedrības un valdības vīru uzmanību samelzušajai problēmai, Ogrē traktortehnikas konvoju organizēja Sijā Kārļa valdes loceklis Juris Kusiņš. Akcija izdevās, tikām sadzirdēti un šobrīd situācija ir normalizējusies, norāda viens no lielākajiem piensaimniekiem Ogres novadā. Mēs kaut kur dzīvojam pašizmaksas līmenī šobrīd, ja. Tā piena cena ir lielākiem piena ražotājiem vieglāk, viņiem tā pašizmaksa ir zemāka, tad viņi arī kaut ko pelna vēl. Nu, tā ka situācija nav viennozīmīga, katrā saimniecībā, kas nodarbojas ar piena lopkopību, tā situācija ir savādāka. Bet nu, vidējais līmenis varētu teikt, ka var izdzīvot šobrīd. Sijā Kārļa ir viena no 90 saimniecībām kooperatīvā piena ceļš. Tikai apvienojot lielus piena daudzumus no pārstrādātājiem varam prasīt augstāku cenu, saka Juris Kusiņš. Lielākā daļa no kooperatīvā saražotā piena tiek pārdos Lietuvas uzpircējiem. Tomēr piensaimnieki prognozē, ka tuvāko 5 gadu laikā situācija mainīsies un piena pietrūks Latvijas patēriņam. Vairākus gadus, kā esam iegādājušies savu piena pārstrādes uzņēmumu, nodibinājuši meitas uzņēmumu Jaunpils pienotava un lēnām modernizējam, paplašinam un pārstrādājam savu ražoto pienu tepat Latvijā. Pārstrādes jaudas ir 300 tonnas dienā un kooperatīvā uz šobrīd saražojam apmēram 200 tonnas, tātad 100 tonnas pietrūks. Būvējot jaunas kūtas, iegādājoties tehniku un paplašinot apjomus, Latvijas piena ražošanas nozare attīstās. Tomēr, kā norāda piensaimnieki, šobrīd prioritāte ir Eiropas Savienības atbalsta palielināšana zemes platību kompensācijām. Dats Trebocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.